Re! Viss ēters ir te! Karš Ukrainā prasa nestandarta risinājumus. Ar šādu pamatojumu Latvijas reģiona apvienība lēmusi uz rudenī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām doties ar jauniem sabiedrotajiem. Šodien apvienības kongresā tika vērtēta iespēja jau jūnijā veidot kopīgu apvienību ar iepriekš ZZS ietilpušajām partijām Latvijas Zaļo partiju un Liepājas partiju. Turpina Madara Līcīte. Latvijas reģiona apvienībai pirms 4 gadiem pietrūka pavisam maz, lai pārvarētu 5% barjeru un iekļūtu Saeimā. Šogad partija savas rindas stiprinājusi un veidos kopīgu sarakstu ar Zaļo partiju un Liepājas partiju. Zaļās partijas priekšsēdētājs Edgars Tavars uzsvēra, ka pašlaik esošā kara situācija prasa nestandarta risinājumus, tādēļ bija jāpārskata partijas sadarbības partneri un jāapvienojas tiem, kam ir vienāds vērtību vektors. Manuprāt, tas ir pats pareizākais lēmums, ko Latvijas Zaļā partija var pieņemt. Jo pareizi ir iet kopīgu ceļu ar savu sirdsapziņu. Nepareizi ir nemitīgi nonākt pretrunā ar to. Liepājas partijas pārstāvis, ekspremjers Māris Kučinskis norādīja, ka šis ir laiks, kad jānoliek malā visas ambīcijas. Viņš uzskata, ka kara apstākļos nedrīkst būt tāda sašķeltība, kāda tā ir pat labam 13. Saeimā. Mums ir vajadzīgs visiem iet cīņā. Iet cīņā gan par mūsu vērtībām, kuras ir vienādas gan, es domāju, visām reģionos bāzētajiem spēkiem, gan centrālajām partijām un apvienot visu to, ko mēs katrs smākam. Uzņēmējs un arhitekts Uldis Pīlēns, kura jaundibināmā biedrība iesaistījusies apvienības veidošanā, vērs uzmanības to, ka kara apstākļos pastāv risks zaudēt savu bērnu un mazbērnu nākotni, ja netiks apvienoti labākie spēki valsts tautsainiecības attīstībai. Ja tas nav pietiekams iemesls, lai apvienot spēkus, lai nostotos pretīm šai agresijai visādā veidā, militārā, saimnieciskā, sociālās solidaritātes veidā, tad es nezinu, uz ko vēl mēs esam spējīgi. Apvienības priekšsēdētājs Edvards Smiltens rosināja pāriet uz jaukto vēlēšanu sistēmu, tādējādi palielinot politiķu atbildību vēlētāju priekšā. Vārdi par politisko atbildību iegūst pavisam citu svaru un politiskā sistēma pavisam citu līdzsvaru. Jo apvienība, kurai vēl nav dots nosaukums, varētu tik dibināt jūnija beigās. Madara Līcīte, Jožefs Picks, Latvijas Televīzija.